Re, viss ēters ir te! Darba devējiem turpmāk būs tiesības atlaist no darba nevakcinētas personas. Tā šodien lēma Saeima un atbalstīja vēl vairākas citas būtiskas izmaiņas. Līdz šā gada beigām ar Covid saslimušām vai mājas karantīnā esošām personām, kurām ir sertifikāts, slimības pabalstu piešķirs jau no pirmās darba nespējas dienas. Pabalsts pienāksies arī par bērnu līdz 10 gadu vecumam, ja Covid dēļ mācības notiks attālināti. Un turpina Madara Līcīte. Turpmāk darba devējiem būs tiesības pēc noteikta laika atlaist pret COVID-19 nevakcinētos darbiniekus. Darbinieku varēs atlaist, ja vakcinācija netiks veikta vismaz 3 mēnešu laikā pēc darbinieka atstādināšanas. Pret minēto normu iebilda opozīcija. Valstī ir jābūt absolūti vienādai un nediskriminējošai attieksmei pret visiem strādājošajiem. Līdz gada beigām slimības pabalsts no pirmās dienas varēs saņemt vakcinētie ar COVID-19 saslimušie vai viņu kontaktpersonas. Arī pret šo kārtību iebilda opozīcija, norādot, ka norma rada atšķirīgu attieksmi. Mūsu prāt, slimības pabalstu mēs nevaram piespiest cilvēkus iet un vakcinēties. Mēs nespiežam nevienu vakcinēties, tas ir pirmkārt, otrkārt, šis likumprojekts nav nediskriminējošs, nekādam kaut ko ņem nost vakcinēto personu ziņā. Mēs, protams, mazliet atbalstam, bet principā jau tā regula paliek tāda, kāda viņa arī bijis līdz šim. Turpmāk pabalstu varēs saņemt arī par bērnu vecumā līdz 10 gadiem, ja ar COVID-19 saistītu apstākļu dēļ bērns nedrīkst apmeklēt bērnu dārzu vai mācības skolā notiek attālināti. Atbalsta mehānismi ir ļoti svarīgi gan uzņēmējiem, gan arī jaunajiem vecākiem. Saeima šodien noraidīja opozīcijas priekšlikumu atļaut saņemt COVID-19 sertifikātu, ja cilvēka organismā konstatēts pietiekams antivielu līmenis. Priekšlikums tika noraidīts, jo šajā gadījumā neesot iespējams pateikt, kad cilvēks inficējies. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.